Jā, labdien. Man ir tas gods sākt Latvijas Republikas ārlietu ministra viņa ekscelences Edgara Rinkeviča un Turcijas Eiropas Savienības lietu ministra un galvā sarunveža viņa ekscelences Mevluta Čavuşoglu preses konferenci. Paldies, lūdzu, ministra kungs. Labdien, godātie žurnālisti. Šodien ar kolēģi Turcijas Eiropas Savienības lietu ministru pārunājām veselu rindu jautājumu, kas skar gan mūsu divpusējās attiecības, gan arī Eiropas Savienības Turcijas attiecības. Vienojamies arī par tālākiem darba plāniem. Vispirms es gribētu teikt, ka mūsu politiskās attiecības, mūsu ekonomiskās attiecības ar Turcijas Republiku ir tiešām ļoti labas. To apliecina gan pagājušajā gadā notikusi Turcijas prezidenta Gyula vizīte Latvijā, gan šogad notikusi atbildes vizīte, ko aprīlī veica valsts prezidents Andris Bērziņš. Tagad ceram arī sagaidīt ciemos Turcijas ministru prezidentu. Esam daudz runājuši arī par to, ka nepieciešams tiešām šo politisko dialogu tālāk attīstīt. Protams, ka mēs pārunājam arī sevišķi ņemot vērā to, ka nākamgad ir Latvijas prezidentūra Eiropas Savienībā arī Eiropas Savienības un Turcijas saruna procesu. Un šeit es gribētu teikt, ka Latvija vienmēr ir atbalstījusi Turcijas dalību Eiropas Savienībā. Mēs arī turpināsim aktīvi strādāt kā prezidentūra, lai mūsu prezidentūras laikā tiktu atvērtas jaunas sarunas sadaļas starp Eiropas Savienību un Turciju. Mēs faktiski runājam jau par konkrēti vairākām sadaļām. Es tomēr uzskatu, ka ņemot vērā pašreizējo situāciju ir būtiski atvērt sadaļas, kas skar sadarbību enerģētikā, sadaļas, kas skar arī sadarbību tiesu sfērā un arī, protams, citus jautājumus. Līdz ar ko vēlreiz gribētu apliecināt mūsu pilnu atbalstu Turcijas dalībai Eiropas Savienībā. Tāpat arī runājām, protams, par jautājumiem, kas ir šodien ļoti aktuāli, gan situācija Ukrainā, gan situācija Sīrijā, apmainījāmies viedokļiem arī par mūsu prioritātēm, sadarbību ar Austrumu partneriem, Centrālā Azijas reģionu, un, protams, mēs augstu vērtējam to konstruktīvo un pozitīvo lomu, ko Turcija spēlē faktiski arī šajās abās prioritātēs. Vēlamies cieši sadarboties arī īstenojot mūsu prioritātes Eiropas Savienības prezidentūras ietvaros, nu, protams, arī turpināt mūsu labo sadarbību arī pēc prezidentūras, jo nekas jau nebeidzās līdz ar prezidentūru. Un visbeidzot, diezgan daudz, protams, runājām arī par jautājumu loku, kas skar, teiksim, mūsu sadarbību arī NATO ietvaros, ņemot vērā, protams, to, ka mūsu abas valsts ir šīs organizācijas dalībnieces. Nobeigumā gribētu tiešām pasvītrot, ka šobrīd šie regulārie kontakti, kas mums ir izveidojušies politiskā līmenī, ir tiešām ļoti ievērojami. Tas, pie kā mums, protams, ir jāstrādā, lai šie politiskie kontakti arī pēc tam materializētos praktiskā sadarbībā, arī ekonomiskā sadarbībā, kur vienmēr ir iespēja, teiksim, tirdzniecības apjomu pieaugumam, tirdzniecības attiecību, teiksim, uzlabošanai. Paldies. Lūdzu, ministra kungs. Thank you very much. Liels paldies, dāmas un kungi. Man ir liels prieks ierasties šajā vizītē, oficiālajā vizītē Latvijā, un es vēlētos pateikties ministram Rinkevičam par viņa laipno ielūgumu mūsu divpusējās tikšanās un mūsu darba pusdienas bija ļoti veiksmīgas, tāpat kā manas pagājušā vakardienas tikšanās parlamentā kopā ar ārlietu komisijas priekšsēdētāju, un šodien man bija prieks tikties ar premjerministru. Arī šī tikšanās ar premjerministras kundzi bija ļoti auglīga. Es esmu ļoti apmierināts par to, ka Turcija
un ka Turcija ir veidojies šīs divpusējās attiecības un divpusējās vizītes, ir veidojušās pozitīvi gan Latvijas prezidenta vizīte, Andra Bērziņa kunga vizīte Turcijā, aprīlī, gan arī mūsu prezidenta Gyula vizīte Latvijā pagājušajā gadā, 2013. gada aprīlī. Un šīs abas vizītes bija ļoti veiksmīgas. Mēs esam ļoti pateicīgi viņa ekscelencē Andrim Bērziņam, Latvijas prezidentam, un citiem augststāvošiem valsts darbiniekiem, arī, arī parlamenta spīkerei par pausto atbalstu Turcijai un līdzjūtību saistībā ar traģēdiju Somā. Mēs, tas bija ļoti aizkustinoši, un es to augstu novērtēju. Tas bija ļoti svarīgs solis parakstīt deklarāciju par Latvijas prezidenta vizītes laikā. Un mēs ceram, ka mūsu ekonomiskās attiecības un, un tirdzniecības apgrozījums starp abām valstīm daudz krietni uzlabosies tuvākajā nākotnē. Mēs esam ļoti priecīgi, ka, ka lielas, lieli turku uzņēmumi atrodas Latvijā, gan turku aviolīnijas, gan liela lidostas firma, bet es esmu pārliecināts arī, ka, ka pateicoties rosinājumiem no abām pusēm, vēl vairāk Turcijas uzņēmumu investēs Latvijā. Mēs esam pateicīgi arī Latvijas valdībai, ir tīpaši jūsu valdībai un jums pašam, ministra kungs, un jūsu tautai, par pilnu atbalstu Turcijas Eiropas Savienības dalībai. Un cerams, ka jūsu, esmu pārliecināts, ka jūsu prezidentūras laikā, kas sākas 2015. Gadā, jūs atbalstīsiet to, cik svarīga, svarīga Turcijas dalība Eiropas Savienībā ir priekš Eiropas Savienības. Es atbalstu jūs prezidentūras prioritātes, un es esmu pārliecināts, ka jūs arī koncentrēsieties uz kaimiņu attiecību politiku, un Turcija kā sarunas vedoša valsts būs noteikti pilnībā atbalstīs jūsu prezidentūras prioritātes šajā jomā. Mēs arī runājām, pārunājām daudzas dažādas reģionālas nozīmes jautājumus, jo Turcija ir bijusi konstruktīva un svarīga loma attiecīgajā reģionā, un Turcija var ļoti daudz dot tieši Eiropas Savienības politiku attīstībai. Mēs visi uzskatām, ka Turcija ir vajadzīga Eiropas Savienība, un Eiropas Savienībai ir vajadzīga Turcija. Un jūsu valsts un jūs pats jau to esat atzinuši. Es esmu par to ļoti pateicīgs. Es jums vēlu veiksmīgu prezidentūru jau avansā, un es esmu pārliecināts, ka tā būs veiksmīga un proaktīva un arī ļoti ražīga. Ne tikai pašai Eiropas Savienībai, bet arī kandidātu valstīm un valstīm, kas ved iestāšanās sarunas, un arī kaimiņu valstīm. Paldies! Vārds jautājumiem. Ir kāds jautājums? Lūdzu. Mike Collier, Agence France Presse. Agence France Presse. Jautājums Turcijas ministram. Ņemot vairāk to uzmanību, ko Eiropas Savienība pašlaik pievērš Ukrainai un arī Austrumu partnerības valstīm, vai Turcija varētu likties, ka viņas, varbūt viņas centienība varbūt būtu pabīdīti malā? Vai jūs lūdzu varētu atkārtot jautājumu pēdējo daļu? Lūdzu turēt mikrofonu tālāk. Vai ir sajūta Turcijā, ka Turcijas, galva, Turcijas Eiropas Savienības centieni ir varbūt atlikti malā, nolikti ledusskapī, un Eiropas Savienība koncentrē savu uzmanību tikai Ukrainai un Austrumu partnerībai? Par šo jautājumu ir dažādi argumenti, un notiek doma apmaiņa. Daudzas Eiropas Savienības valstis faktiski un Eiropas Savienības vadītāji
un Eiropas Savienības dalība valstis apgalvo, ka Eiropas Savienība saprot, cik svarīgi ir Turcija tajos procesos, kas notiek Ukrainā. Un arī vispār Eiropas Savienības austrumu daļā. Mēs uzskatām, ka Turcija var sniegt ļoti daudz šajā jomā, un Turcija tiešām ir bijusi ļoti konstruktīva, un tā ir bijusi ļoti spēcīga un spēcīga loma šajā jomā tieši attiecībās kaimiņa attiecība politikas. Krima un Ukrainas problēma vēl jo vairāk pierāda, ka Eiropas Savienībai ir vajadzīga Turcija. Un ja Eiropas Savienība grib būt pasaules mēroga spēlētājs, tad Turcija noteikti jābūt Eiropas Savienībā. Attiecībā uz Eiropas Savienības kaimiņa attiecību politiku, Eiropas Savienībai vajadzētu pārskatīt vai vēlreiz vajadzētu izskatīt savu Eiropas Savienības politiku, savu ārpolitiku attiecībā uz saviem austrumu kaimiņiem. Mums arī būtu jāsaprot, kā valstis, kā šī reģiona valstis, ieskaitot Turciju, ir balansējušas savas attiecības ar kaimiņu valstīm un ar Eiropas Savienību. Tas ir viens no jautājumiem, kas pēdējā laikā ministru sanāksmēs ir bijis plaši apspriests Eiropas Savienības līmenī. Tas tika pacelts arī Gimnikas sanāksmē. Mēs nedomājam, ka Turcija ir pabīdīta malā šajā procesā. Tuvojas Eiropas parlamenta vēlēšanas, kas notiks pēc 10 dienām, un visi koncentrējas uz šo notikumu. Eiropas Savienība vēlēs arī savus Eiropas komisijas pārstāvjus un arī padomi, tā tad vārdu sakot, visi Eiropas Savienības augstas amatpersonas pēc vēlēšanām tiks ieceltas vai ievēlētas. Un tad Eiropas Savienība vairāk koncentrējas uz savām iekšējām lietām, protams, paralēli Ukrainai, jo Ukrainas problēma ir ļoti svarīga. Bet tomēr pēc vēlēšanām man šķiet Eiropas Savienības institūcijas atkal atgriezīsies pie parastās lietu kārtības un arī pie sarunām ar Turciju. Es vēlos piebilst pāris jautājumus, pāris punktus, pat ja ir pastāv tāda krīze kā Ukrainas krīze vai Sīrijas krīze vai krīze citos kaimiņu attiecību valstīs. Eiropas Savienības politikai tomēr būtu jāvirzās uz priekšu, jo mēs esam secinājuši, ka piemēram tur, kur atrodas Eiropas Savienība, piemēram Balkānos, tur vienmēr vairāk drošības un stabilitātes. Un mums arī ir jāsaprot, ka visas Eiropas Savienības valstis un arī Eiropas Savienības interesēs un arī Turcijas interesēs ir svarīgi, ka Turcija spēlē tik svarīgu lomu šajā reģionā, arī ekonomiskajā ziņā, ņemot vērā Turcijas ekonomiskās jaudas. Bet mums taču ir arī jāsaprot, ka dažreiz mēs šajā te paplašināšanās procesā neraugoties uz Ukrainas jautājumu, mēs pagājušajā gadā atvērām 22. sarunu sadaļu ar Turciju, un kā mums, kā Eiropas Savienībai, jādara viss, kas ir mūsu spēkos, lai turpinātu sarunas ar Turciju, lai atvērtu jaunas sarunu sadaļas un arī slēgt sarunu sadaļas, lai tuvinātu Turcijas Eiropas Savienības dalības perspektīvu. Un es gribu pasvītrot, ka tas ir droši vien svarīgs tieši tāpēc, ka notiek, ka ir tāda situācija, kāda tā ir Ukrainā. Un es to neredzu kā šķērsli tam procesam, kas mums pašlaik norit starp Ukrainu, starp Turciju un Eiropas Savienību.
Jautājums būs turku valodā un pēc tam tiks tulkots angliski. Jautājums ir ministram Rinkeviča kungam. Latvija atbalsta Turcijas iestāšanos Eiropas Savienībā. Vai Turcija var gaidīt no Latvijas kādus konkrētus soļus Eiropas Savienības prezidentūras laikā 2015. Gadā? Un vēl viens jautājums. Turcija ir arī kandidāts vietai Eiropas apvienotā nāciju drošības padomē. Kāda ir Latvijas, kāds ir Latvijas viedoklis par šo Turcijas kandidatūru? Un visbeidzot, pēdējais jautājums Turcijas Eiropas lietu ministram. Kāda ir Turcijas nostāja attiecībā uz Latvijas iestāšanās sarunām OECD un ko Turcija sagaida no Latvijas prezidentūras laikā, kad Latvija būs Eiropas Savienības padomes prezidentūrā? Liels paldies! Vispirms jāatzīmē, ka es jau uzsvēru, ka mēs vēlamies atvērt jaunas sarunu sadaļas starp Turciju un Eiropas Savienību. Un šis jautājums, protams, nav tikai prezidentūras lēmums, par to jāvienojās visām nācijām, bet mēs uzskatām, ka ir ļoti svarīgi, ka šis process turpinās. Mēs plaši šodien apspriedām mūsu tikšanās laikā ar ministru tieši, kuras sadaļas būtu atveramas. Un es zinu skaitļus, bet es nevaru precīzi pateikt, kā tieši šīs sadaļas saucas. Un es domāju, ka mans kolēģis to manā vietā izdarīs. 22. 22. 23. Sadaļa. Un es, protams, strādātu ar Turciju par enerģijas sadaļu un citām sadaļām. Tieši tādēļ mēs kā prezidentūras valsts strādāsim ar visiem spēlētājiem Eiropā, Eiropas Savienībā, Eiropas komisijā, visām atbildīgajām institūcijām, lai panāktu to, ka tiek atvērtas jaunas sarunas sadaļas. Es nevaru jums solīt, kādi būs rezultāti. Tieši tagad es nevaru apsolīt, kādas konkrētas rezultātus. Mums ir jāstrādā vēl vairāk kā 6 mēnešus mūsu Itālijas, Luksemburgas, Latvijas prezidentūras trio, bet mēs noteikti atbalstīsim sarunu sadaļu atvēršanu. Attiecībā uz ANO drošības padomi, jāatzīmē, ka Latvijas prezidentūras prezidenta vizītes laikā Turcijā un Turcijas prezidentu vizītes laikā arī šodien mans kolēģis izvirzīja ļoti spēcīgus argumentus un mēs pieņemsim savus lēmumus vēlāk. Šogad vēlāk mēs vēl neesam precīzi izlēmuši, bet darbs notik un mēs skatīsimies, kā attīstās attiecības. Un es arī domāju, ka mēs varam darīt vairāk un strādāt vairāk, strādāt tieši starptautisku organizāciju ietvaros, nodrošinot savstarpēju ANO cilvēktiesību padomis, ekonomisku attiecību un citiem citās organizācijas struktūra vienībās. Mēs par to vēl konkrēti izvēlsim nedaudz vēlāk. Latvijas OECD iestāšanās sarunas ir laba ziņa mums, un mēs domājam, ka Latvijas iestāšanās OECD sniegs vēl vienu iespēju abām valstīm, un tā būs vēl viena platforma mums
savstarpējai sadarbībai. Mēs faktiski esam sadarbojušies daudzos dažādās organizācijās, to starp Eiropas padomē, OECD un arī NATO. Un tādēļ mēs pilnībā atbalstām Latvijas OECD dalību. Ko mēs sagaidām no Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomē. Ministrs Sinkevičs kungs jau faktiski atbildēja uz šo jautājumu. Viņi darīs visu, kas ir viņu spēkos, lai tiktu atvērtas jaunas sarunas sadaļas. Pa to laiku Latvijas prezidentūra, prezidentūras laikā mēs Turcijā veiksim tālākas reformas, mēs turpināsim šo reformu procesu, un reformu paketes jau atrodas Turcijas parlamentā, un 2014. Gadā mēs jau sākām šo reformu gaitu, un mums ir, jo īpaši ir jāatver tādas sarunu sadaļas kā 23. Drošība, brīvība un arī tieslietas un fundamentālās tiesības, kas 23. Mums jāatver arī enerģijas sadaļa, kas ir 15. Un šī saruna sadaļa kļūst Eiropā zien svarīgāka tieši šajās dienās. Mēs arī varam domāt par citu sarunu sadaļu atvēršanu, bet mums jābūt realistiskiem, mēs visas reizē nevaram atvērt. Turcija nevar būt pilntiesīga dalība valsts, kļūt par pilntiesīgu dalību valsts tieši Latvijas prezidentūras laikā, bet mēs varam paveikt daudz, un Turcija ir gatava harmonizēt savus likumus ar AKI, ar Eiropas Savienības tiesību aktiem un standartiem. Un mums, protams, šeit ir vajadzīga mūsu Eiropas Savienības draugu atbalsts. Mēs nešaubāmies, ka mēs saņemsim pilnu atbalstu arī Latvijas prezidentūras laikā. Thank you.